Rīt jau 15. kara dienas starp Ukrainu un Putina režīmu, un es, protams, tāpēc kā visi esmu ārkārtīgi satraukts, ārkārtīgi apbēdināts un arī dusmīgs par visu to, kas tur notiekas. Es, protams, esmu ārkārtīgi šokāts sekot līdz visiem notikumiem, skatoties bildes ar saspridzinātām mājām, bērnu dārziem, slimnīcām un... Pilnīgi nekas nevar būt attaisnojums tam, ko šobrīd Putina režīms dara Ukrainā. Un šis karš pēc pusgada pārtraukuma pat man ir licis uzvislēt apakaļ telefonā Facebook, lai varētu tomēr vairāk sākot līdz tiem notikumiem. Un tā ka, es sociālas tīklus galvenokārt lietoju tikai kontekstā ar darbu un dzīvniekiem, tad, protams, man parādās ļoti daudz visādas bildes ar suņiem un kaķiem arī. Arī Ukrainā, Kijevā, kā viņi glābjās ar patvērsmi palīgās saucieniem. Un man gluži tāpēc, kā visiem runas parādās kāda vēlme gribēt palīdzēt, un es meklēju iespējas, kā palīdzēt. Un es ārkārtīgi priecīgs un lēpns par to, cik mēs visi šobrīd esam atsaucīgi. Man arī draugi vai kolēģi, kuri šobrīd rīko dažādas akcijas, ir patīkami šokēti par to, cik milzīga ir atsaucība, cik ātri izdodās savākt ziedojumus. Bet starp visiem palīgā saucieniem ir arī tādi, kas man nedaudz liek būt uzmanīgam. Tie ir visi tie pausti, kur aicina suņus no Ukrainas visus vēst uz Latviju. Visi tie, kuri aicina pieteikties pagaidu mājās priekš Ukraiņu suņiem. Kā jau es teicu, šī vēlme palīdzēt ir absolūti saprotama un akceptējama, bet ir ļoti svarīgi atcerēties, ka Ukrainā atšķirībā no Latvijas ir trākumsērga, un trākumsērga ir ārkārtīgi bīstama infekcijas slimība, kura 100% gadījumos ir nāvējoša gan jums, gan jūsu dzīvniekam, kurš ir mājās. Tāpēc, ja palīdz, ir ārkārtīgi svarīgi palīdzēt ar prātu, domājot līdz tam, ko jūs dariet un kādas varētu būt sekas tam, ko jūs dariet. Palabojiet man, jūs kļūdos, bet pēdējais trakumsērgas gadījums Latvijā bija 2019. Gadā, kad sieviete Daugavpilī nomira tieši no trakumsērgas, dabūnot viņu Indijā, un, ja es pareizi saprotu, viņu dabūja paglaudot kaķi. Tas tikai liek mums atgādināt to, cik trakumsērgi tomēr ir viegli saslimt un cik ļoti ir jāuzmanās, lai šo sērgu atkal neievazātu Latvijā. Mēs jau izmisīgi cenšamies tikt galā ar vienu pandēmiju un nav vajadzīgus mums ieviest arī otru. Es gribu atgādināt, ka, protams, šobrīd no Ukrainas ir ļoti atvieglota iebraukšana Eiropas Savienībā, tā skaitā arī Latvijā, un arī dzīvniekus var un drīkst vest šobrīd arī bez dokumentiem, bet drīkst vest tikai saimnieks savus suņus. Nevar vest visas ielas un patvērsmes suņus Latvijā pilnīgi nekontrolēt, to nedrīkst darīt. Es, protams, nezinu, bet es tikai varu mēģināt stādīties priekšā, kāds šobrīd ir objektīvi bardaks uz Polijas un Ukrainas robežas, un ka tur tā kontrola šobrīd ir ārkārtīgi vāja, un droši vien, ka var pārvest šobrīd pār robežai, pilnīgi da jebko, bet tas nenozīmē, ka mums tas ir jādara. Tāpēc, ja jūs tomēr to dariet, vai jūs apzināties, kad jūs ar to arī apdraudat savus radus, draugus, kaimiņus, ar to, ka viņi varētu dabūt trakumsērgu un galā nomirt? Vai tas tiešām ir tas pats labākais palīdzības veids? Man ir bijuši video, zem kuriem cilvēki man stās pārmet, kas viņiem mācu dzīvot, tad šeit droši vien šī kritika pat varētu būt vietā. Bet es mēs ceru, ka tajā patvērsmēs, kurās jau ir nonākuši Ukrainas suņi, kad tur darbinieki ir informēti, ar ko viņi riskē. Es ārkārtīgi ceru, ka tur viņi ir jau vakcinējuši visus savus darbiniekus pret trakumsērgu un veikuši visas preventīvās darbības, bet mani kaut kā nedaudz mulsina tas, kad agrāk šī patvērsmē bija grūti pagūt laicīgi vienkārši sačipot un savakcinēt suni. Normālos apstākļos ir tagad, kad viņam parādās vēl papildus darbs, pa kuru laiku viņi pagūs visu savakcinēt. Bet atliek tik cerēt uz veselo saprātu un vēl vienu lietu, ko es gribēju jums pabrīdināt. Un varbūt lūk padomu. Man pēdējā laikā nāk diezgan daudz e-pasti. Vismaz viens vai divi e-pasti dienā un prāzes visiem ir diezgan līdzīgas, ka es esmu no ciema tur Ukrainā kāda tur. Tur ir patvērsmē, kur apkārt visi sabombardāts, suņiem nav ko ēst, un vai es nevarētu ziedot un atsūt man kartas numurus, kuras varētu ziedot.
Es, protams, man nav iespējas nekādā veidā pārbaudīt, vismaz es nezinu vienu iespēju, kā pārbaudīt, vai tas, ko man stāsta, ir taisnība vai nē, bet nu, man ir aizdomas, ka tā ir kārtējā krāpšana schēma, un es ceru, ka šie cilvēki, kuri šādā veidā mānās un izmantojot karu mēģina paši kaut ko nopelnīt, ceru, ka viņi degs LA karstākā kā vispārējie, Un, bet nu, neuzķeraties jūs, es gan domāju, ka jūs visi gan saprātīgi un neuzķersties, bet es tomēr arī pabrīdināt, ja tad neuzķerieties, ja jūs ziedojiet kaut kādām pārbaudītām organizācijām, un tad jau cerams, ka tās organizācijas, nevis cerams, bet organizācijas jau nu zina, kuriem vajag visvairāk palīdzēt, kur vajag visvairāk palīdzēt. Cerams, ka šis karš drīz beigsies un Putina režīms piedzīvos apkaunojuši zaudējumu. Esiet atbildīgi! Sargājiet sevi, savus tuvākos draugus, radus, suņus, kaķus un visus pārējos, un tiekamies jau pavisam drīz. Visu labu!